Ja mēneša laikā netiks izpildītas pedagogu prasības par algu celšanu, aprīļa beigās sekos protesta gājiens un sāksies streiks. Tā šodien paziņoja Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrība. Vienīgais veids, kā no streika izvairīties, ir mēneša laikā iekļaut normatīvajos aktos ilgi apspriesto pedagogu algu palielināšanas grafiku. Plašāk stāsta Dāvids Frēdenfelds. Viss, kas jāizdara, beidzot jāizpilda iepriekš apsolītais. Normatīvajos aktos jāiekļauj algu paaugstinājumu grafiku un jāiekļauj slodzes sabalansēšanu visām pedagogu grupām, saka Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrībā. Par to runāts ilgi. Solīts daudz, bet līdz galam izdarīts nav, saka Inga Vanaga. Šodien uz arotbiedrības ārkārtas sēdi ieradās arī izglītības un zinātnes ministra Anda Čakša. Viņa nenoliedz nepieciešamību algas palielināt, bet norāda, ka papildu finansējums varētu nebūt pareizais veids, kā to īstenot. Skolu tīkls nav gājis līdz demogrāfiskajām pārmaiņām. Ja mēs skatāmies uz atalgojumu summu apjomu, kas ir Lietuvai un Igaunijai, Latvija ir salīdzināma. Tad jautājums ir, kur ir āķis. Un mums ir ļoti grūti to atzīt, bet āķis ir tajā, kā mēs šos līdzekļus izmantojam. Kur naudu rast? Tas jādomā politiķiem, saka arotbiedrībā. Skolotāji uzsver, bija dots solījums. Mums bija solīts, ka būs viss pildīts, jā, ka būs grafiks, ka mēs vienojamies ar valdību un tiešām bija iestājis miers, ka valdība mūs aizvedē un viss notiks. Bet pēkšņi, ko mēs redzam, ka solījumi netiek pildīti. Ja mēneša laikā netiks noteikts konkrēts finansējums atalgojuma celšanai no šā gada 1. Septembra līdz 2025. Gada decembra beigām un netiks pieņemts lēmums par slodžu sabalansēšanu, streiks būs. Šis lēmums arotbiedrībā bija vienbalsīgs. To mēneša laikā var izdarīt pat ātrāk, bet mēs dosim mēnesi laika un tad gaidam šos grozījumus. Šogad kopā atvēlēti vairāk nekā 124 miljoni eiro saistībā ar pedagogu darba samaksu izmaiņām. Nevienai citai nozarei tik liela budžeta pieauguma nav, norāda atbildīgajā ministrijā. Bet arotbiedrība aprēķinājusi, ka ar to nepietiek, lai ieviestu algu palielināšanas grafiku. Šodien lemts, ka prasību neizpildes gadījumā streiks sāksies 24. aprīlī. Dāvids Frenenfelds, Latvijas televīzija.